Re, viss ēters ir te! Bet Cēsī šodien durvis vēra Ziemeļu dabas medicīnas muzejs. Ārstniecības augus ikdienā lietos 70% Latvijas iedzīvotāji. Tā liecina nesen veikts vides risinājuma institūta pētījums. Iecienītākie ārstniecības augi ir piparmētras, kumelītes, liepziedi. Tomēr zināšanas par šo augu izmantošanu mazinās, tāpēc muzejs cilvēkiem atgādinās, cik ārstnieciskie augi ir vērtīgi. Cēsu pilsmožas klētī līdz šim rīkotas dažādas izstādes un performances. Nu, šajā vēsturiskajā ēkā smaržo pēc zāļu tējā. Jaunā ekspozīcija vēsta par dažādiem Latvijas pļavās sastopamiem ārstniecības augiem, kā tos pielietot veselības aprūpē un kā izmanto zinātnē. Šīs zināšanas ir senas, vienkārši tās ir nepieciešams atsveidzināt, tās ir nepieciešams atjaunot. Laiks ir gājis uz priekšu, ir veikti pētījumi, ir nākusi klāt papildus informācija, un tagad tam, kas ir zināms kā tautas medicīna, kā augi, kas ir zināms folklorā, tam visam šobrīd klāt ir nākusi arī pamatīgi zināšanu bagāža. Muzeja ekspozīcijā ārstniecības augu labās īpašības atklātas caur cilvēku orgānu sistēmām. Šeit, piemēram, ir nervu sistēma, nedaudz aprakstīts par to, kas tad ir šī orgānu sistēma, par ko tad viņa ir atbildīga, un tālāk, protams, ka arī, ko mēs varētu lietot no mūsu pašu dabā sastopamiem augiem. Šajā gadījumā mūsu pašu labi zināmais ārstniecības baldrians. Tālāk seko elpošanas orgānu sistēma. Šeit savukārt plašāk stāsts par vīgriezi. Šo drogu tās vērtīgo īpašības dēļ mēdzot devēt arī par dabīgo aspirīnu. Šeit ir iespējams pārbaudīt vai paši zinām, kā smaržo dažādi ārstniecības augi. Kas šī ir par drogu? Tie būs priežu pumpuri, tieši tā. Piparmētra? Jā. No, tas varētu būt drusku grūtāk, bet... Liepziedi? Nebūs. Tā gan būs upeni šajā gadījumā, upeņu lapas. Līdzīgi interaktīvā veidā atklāti ārstniecības augi, kas labvēlīgi ietekmē gremošanas, kā arī balsta un kustību orgānu sistēmas. Muzeja vadītāja pati pēc profesijas farmaceita Retevē stāsta, ka ekspozīcijas tapšanā lielu artavu snieguši vides risinājumu institūta pētnieki. Kā arī apkopota informācija, kas par dabiskajos zālājos atrodamajiem ārstniecības augiem iegūta projekta Grasslife ietvaros. Ja mēs tam nepievērsīsim uzmanību, tad šie augi var izzust, jo šobrīd visa lauksaimniecība, viss notiek pastiprināti, un līdz ar to ir jārūpējās par to, lai tā dabīgā flora saglabātos. Gandarīta par Cēsu pils jauno kaimiņu ir viduslaiku dārza zāļu sieva Līga Eglīte. Pie viņas pēc zināšanām par ārstniecības augiem nereti vēršas ļaudis no dažādām pasaules malām. Reizien gadās, ka kāds uz muzeju ir atnācis jau ar gatavu eksponātu un prasa, es šitādu noplēsu, un kas viņš tāds ir un ko viņš labu dara. Un tur blakus kaimiņos būs skaidrojums, jo šie ir pārsvarā kultūra augi. Un te tā tad ir viduslaikos savāktā zināšana un tradīcija. Nu, protams, viņa arī bāzējas senākā informācijā, bet tas bija sen vajadzīgs, ļoti sen. Ziemeļu dabas muzeja vadītāji atklāja, ka nākotnē ekspozīcija iecerēts papildināt, kā arī plānots rīkot izglītojošus pasākumus par drogu vākšanu un lietošanu. Laura Jansone, Envats Masakovskis, Vidzemes televīzija.